Būšu atklāts. Es, piemēram, ar kartingu daru tā. Tas man ir hobijs, un tad, kad man paliek bētīgāk, tad es aizēju un izbraucu. Kādā veidā tu 16 gados esi to jau pārvērtusi tā kā profesionāla sportista pasākumu? Man ir tāpat kā tev. Es vienkārši tā, ka man paliek bēdīgi, es braucu, bet tas noteikti ir biežāk nekā tev, jo man ir sacensības katru nedēļu, principā, šobrīd. Nopietni, pat tagad, nu labi, cik tu mums ziema laikam ir paveicies, vai ne? Jā. Kad nav nekāds sniegs ārā. Bet pārsvarā šobrīd notiek iekštelpās sacensības. Mm-hmm. Kurās trasēs tev ir daudz opcijas, diezgan, kur trenēties? Diezgan ir. Ir XL nams, ir ātrumcilts. Šobrīd sanāk, ka tas kartings ir tas, kas ir, uz ko tu visvairāk spied un koncentrējies. Kā ir būt, nu, tas laikam tā stereotipiski ir veču pasaulē? Es tikai tā izmetu domu gaisā, tu man saki pretī, ja tā nav. No sākuma bija diezgan grūti, jo nu, visi uzskata, ka tu nemāki braukt, jo tu esi meitene. Jā. Bet tad, kad tu māki labāk braukt par viņiem, viņi tev tā kā saprot un pieņem tevi kā arī čali. Jā. Viņi neizturas pret mani kā pret meiteni. Ok. Tev tas netraucē? Vai tev tas tieši otrādi patīk? Man tas īstenībā vairāk patīk, jo es apzinos, ka es esmu tikpat spēcīga kā čaļi. No autobraucējiem, mūsu latviešiem, kurš tev visvairāk, teiksim, iedvesmo un dot kaut kādu vēlmi sasniegt, varbūt arī tikpat daudz, kā viņš? Reins Nitiš. Klasika. Viņš ir man ļoti daudz iemācījis. Ā, nopietni, ne tikai, ka tu skatītos viņu, bet arī ne. Personīgi? Jā, jā. Wow! Es esmu piedalījusies kartingu skolā šeit Trīniekos, un tur viņš man mācīja, un tad autosporta akadēmijā mums bija nometnes, kur viņš man arī mācīja. Un tagad ir tā, ka vienkārši mēs satiekam viņu veikalā, un viņš sveicinās mums, jo nu, viņš mani pazīst. Jā. Ir arī kaut kāds cits sporta veids, kurā tu gribētu izmēģināt spēkus beigās? Jā, es šogad domāju braukt folkreisā. Tas ir krosa paveids, tā varētu teikt. Tas ir pa granti. Tur ir mazāk noteikumu kā ar kartingiem. Okay. Tur diezgan... Tātad tev nepatīk, ka tu esi ierobežot kartingos? Jā, jo es vispār esmu diezgan agresīvi braucējies, tā teiktu. Mm-hmm. Un folkreis būtu veids, kā es varētu to izrādīt. Ja tev salūst kartings, tu kaut drusiņu viņu māki pat arī salabot, vai tas nav tas, ko tu dari? Nē, mans tiec to vairāk dara, es tikai māku noņemt bumpers, uzlikt atpakaļ un pieliet benzīnu. Tā. Kas vispār ir šajā visā motosporta pasaulē, kurā tu šobrīd atrodies, tas, kas tev visvairāk tā kā patīk? Adrenalīns, kas tev ir pirms starta, un tas prieks, kas tev ir pēc finiša. Tā ir tik ļoti laba sajūta, ka tu vienkārši esi paveicis labu darbu, tā teikt. Mm-hmm. Tātad šīs divas lietas, pirms starta un finiša, ir tās, kuru dēļ, tu, cik es sapratu, arī šobrīd, kamēr ir skola, katru dienu vai cik bieži trenējies? Katru nedēļu. Katru nedēļu trenējies, lai šos divus momentus noķertu. Man personīgi šim, protams, bija šis stereotips, jā, ka meitenes tur nemāk braukt un tā tālāk, un kādu viņš tur, piemēram, tu dzīvojies tajā vīriešu sporta pasaulē, bet es teiktu to, ka šis stereotips ir salosts, visam priekš manis. Un ir tā, ka es mums tam biju domājis, nu varētu tak sacensties ar tevi, varbūt trasītēji vienu reizi. Bet es redzēju pāris viģikus, kā tu brauc. Būšu atklāt, ka bišķi sabijas. Tā kā es teikšu tā, lai tev veicās par daudz jaunām uzvarām. Nu, pēc pāris gadiem, lai par tevi runā tāpat kā par Reinu Nitišu. Paldies!